sekmīgi turpinās gaismas kabeļu tīkla attīstība Ventspils pilsētā. Šobrīd ir trīs tādi objekti šajā sakarā. Tātad no Riņķa un Dzeņa ielas krustojuma līdz piedzīvojumu parkam. Tur kabels un arī būs tas interaktīvais ekrāns piedzīvojumu parkā. Tad ir no Zvanu skolas ielas krustojuma līdz Hercogam Jēkabam. Tur arī būs ekrāns interaktīvais. Jā. Un tad ir Pijūras kempings. Jo, kad es biju kempingā, tad tur viss bija, ar visu bija apmierināti, bet teica, ka tur nestabils internets. Nu, tad tagad būs gaismas kabels iekšā, tur būs stabils internets. Nu, tas pats arī tajās gala punktos. Arī piedzīvojumu parkā tur daudz apmeklētāju. Tad, nu, pašvaldības SIA Ventspils nekustamie īpašumi turpina aktīvi strādāt ar daudz dzīvokļu māju iedzīvotājiem, īpašniekiem, tā mājām, kuras viņi apsaimnieko. Un šobrīd 16 mājas tiek siltinātas, divās darbi pabeigti, tas ir Sarkanmuižas dāmas 13 un Brīvības 11. Divās tiek notiek nodošana eksploatācijā, nu, tā formālās lietas. Lielais prospekts 35, lielais prospekts 27. Un tā vēl 12 projekti ir dažādās realizācijas stadijās. Es runāju par daudz dzīvokļu mājām. Nu, to jau jūs redzat, ja, kad diezgan tā lielais prospekts arī jau, nu, redzam, izmainījies. Ja, un arī tā, svarīgi, ka tā stūra mājas, ja, no vizuālā viedokļa ir arī tā. Tā. Tad runājot par panākumiem, es gribētu pateikt paldies un uzslavēt jūras akmentiņus, kurus vada, kā mēs zinām, Lūcija Boitmane. Divi jūras akmentiņa audzēkņi ir sekmīgi piedalījušies startautiskā konkursā Spānijā. Tātad Karlīna izcīnīja pirmo vietu un Emīls izcīnīja ceturto vietu. Bet kas ir svarīgi, ka tur bija, nu, tāda nopietna konkurence no 19 valstīm. Tā, nu, tagad nedēļas izskaņā būs svētki, nu, Baltkrievu kultūras dienas, no Jāņiem līdz Kupalai, tradicionāli svētki, nu, nopietni, trīs dienas. Nu, mēs finansiāli atbalstam, jā, tā kā. Arī vēstniece Baltkrievijas būs, es teikus, ka būs, tā kā. Paldies Baltkrievu kultūras biedrībai, protams, jā. Ka viņi tur organizē visu to lietu. Mums ir tikai finansiāli, mēs viņus atbalstam. Nu, un arī organizators, kur vajag. Tad es aicinātu, varbūt, ja var, tad gan televīzijas skatītājs, gan arī Ventas balss lasītājs, gan arī portāla apmeklētājs aktīvi ar izdomu domāt par piedalīšanos svētku gājienā, pilsētas svētkos. Svētku gājiens mums ir 2. augustā. Nu, kā jau tas jau pagājušajā gadā bija, arī šogad būs tāds, nu, neoficiāls vērtējums, žūrijas komisija ir izveidota. Jā, tā kā, nu, aicinu piedalīties ar izdomu, jā. Nu, tā kā, nu, jau parādās jau arī ļoti nopietnas piedāvājumi. Nu, es domāju, pēc gadiem 10 mēs varēsim sacensties ar Latviju Ameriku. Varbūt ne tik daudz vēderdējās un rādot sieviešu krūts, bet varbūt kaut kādās latviskākās tradīcijās ar latiņiem, kas pieskaņa. Bet, nu, tur ir progress. Nu, šogad, man liekas, ka sekmīgi noris darbs pie skolēna iesaistes darbos vasarā. Tad nodarbināti tiks gandrīz 500 skolnieki. Un turpat 70% vairāk nekā pagājušajā, ja? Jo to finansējumu esam palielinājuši pašvaldību, un arī šogad pēc ilgāka pārtraukuma valsts ir arī devusi savu finansējumu, līdz ar to tas aptērums ir lielāks. Ja? Arī uzņēmēji ir aktīvi, tā kā, nu, es domāju, ka visi būs apmierināti. Gan pieteikumi ir vairāk šobrīd nekā to iespēju apmierināt. Ja?